operācijām, un tā kā tas ir krietni dārgākas, nu, par to nominālu vērtību, tad, nu, es nezinu, vai kāds viņas maksāšanai vispār mēģina izmantot. Es nekad likās atveidzīt, ka kolekcijas monēta ir pēc formas nauda, pēc būtības mākslas darbs. Es iedomājos, ka daudz mākslas darbi ir, nu, pēc būtības māksla, pēc formas māksla, bet pēc būtības nauda. Nu, tad krāja tās bāzes, kas izsolēs, tiek likt. Tā kā, nu, pēdējā diena vēl aptaujā, bet šobrīd labrīt, saulainais laiks veicināja pavasara puķu ziedēšanu un aizvadītajā nedēļas nogalē ne tikai māju, dārzi, bet arī vairāki parki iekrāsojās košās krokusa krāsās. Jāteic gan, ka šonadēļ laikapstākļi ir gaidāmi krietni vien ziemīgāki, un šī brīža prognozes liecina, ka jau šovakar ziemeļ puses vēju Latvijā ieplūdīs vēsāks gaiss, un tuvākajā diennaktī un arī rīt ir gaidāmi nokrišņi. Valsts austrumos arī sniega veidā, snikšana turpināsies arī trešdien, un tādas provizoriskās aplēses ir, ka vietām austrumu pierobežā sniegs sakas biezums tuvākajās divās dienās varētu sasniegt 10 līdz 20 centimetrus. Tas, protams, apgrūtinās braukšanas apstākļus, un jau šobrīd valsts austrumos esošā situācija ar paaugstinātu ūdens līmeni šo te visu labāku, var teikt, nepadarīs. Un, protams, arī braukšanas apstākļi, jūs jau arī pieminējāt, ka mazākas nozīmes ceļi un reģionālie ceļi brīžiem un vietām ir neizbraucami un dažviet pat tiek slēgti. Bet par to, kādi laikapstākļi gaidām, šodien tūlīt pat plašāk. Laiks 7 un 2 minūtes. Latvijas vides ģeoloģijas un metroloģijas centrs izplatīs zelteno brīdinājumu par to, ka valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē arī šodien saglabājas paaugstināts ūdens līmenis. Zemākas vietas daudzviet joprojām ir aplūdušas, un jārēķinās, ka braukšanas apstākļi uz reģionālajiem ceļiem, tāpat arī uz mazākas nozīmes ceļiem, daudzviet var būt apgrūtināti. Par laikapstākļiem šodien dienā, tad dienas laikā brīžiem starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr daudzviet ir gaidām arī nokrišņi, galvenokārt tas būs lietus. Savukārt dienas gaitā vietām Kurzemē lietum pievienosies arī slapsniegs, bet tā kā vakarpusē gaisa temperatūra pazemināsies, tad jau daudz viet lietum pievienosies arī slapsniegs. Dienas laikā vēl gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no plus 2 līdz plus 3 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 4, plus 5, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra no plus 3 līdz plus 6 grādiem. Dienas laikā valdošais būs mērens rietumu puses vējš, dienā tas iegriezīsies no ziemeļu rietumiem un pastiprināsies brāzmas līdz 10-13 metriem sekundē. Rīgā dienas gaitās ar mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi, galvenokārt ieskars pēcpusdienā un vakarpusē Rīgu, gan lietus, gan arī slapsniegs. Dienas laikā gaisa temperatūra vēl saulītei spīdot paaugstināsies līdz plus 3, plus 5 grādiem, bet vakarpusē gaisa temperatūra pazemināsies un svārstīsies ap nuli. Un līdz ar to tuvākajā diennaktī arī braukšanas apstākļi daudz viet būs apgrūtināti. Un gan dien, gan arī naktī uz trešdienu pieturēsies valsts austrumos un centrālajā daļā sals 0, mīnus 2, mīnus 3 grādi, Kurzemē ap 0, un nokrišņu gan rīt, gan arī parīt ir būs gaidāmi visai daudz. Pareiz laiks 7 un 3 minūtes. Pirmdiena, jauna nedēļa ar jaunu pulksteņu laiku. Es domāju, ka tagad jau viss notiek automātiski un, nu, gan jau pamanījāt to arī svētdienā, bet faktiski kā tāds rīta nedaudz tumšāki, vakari ļoti patīkami gaišāki, nu, citiem stunda nozakta. Gaidīsim, kad varēs pagriezt atpakaļ un atspēlēties. Varbūt to ir pārlaiduši vienkāršāk. Nu, jebkurā gadījumā, lai šī nedēļa ar patīkam ieskrējiem. Jā, 27. marta šodien, un par ko tad tuvākajā pusstundā stāstīsim. Nekustamo īpašumu darījumu, ja dokumentu pārbaudenam uzticēta no to.